Jā, jau ienākot dabas muzejā ir jūtamas ziedu karalienes lilijas, smarža reibina un krāsas abur. Un šajā rītā uz sarunu par lilijām mums pievienojas īsta to mīļotāja Antra Balode. Labrīt! Vispirms jau noteikti jājautā, no kurienes šī patika pret ziediem un tieši lilijām? Jā. Manas bērnības atmiņas saistās ar manu vecmāmiņu, kurai vienmēr bija ziedi, un man jau kā mazai meitenei ļoti patika. Un tad liliju ziedu, jā, es tiešām pirmo reizi tur ieraudzīju, un man likās, tas ir tik cēls, tik grezns, nu tik balts, kā nu nevienai citai lilijai. Nu, tā man arī tā mīlestība radās, un tad arī viss mūžs ir pavadīts tiešām liliju dobē. Jā, un šeit visapkārt tiešām ir ļoti daudz lilijas, bet kā tad ir bijis šī vasara, varbūt ir bijusi izaicinājumiem pilna, daudziem lauksaimniekiem un dārzkopiem ir nācis saķert galvu, jo sausums ir bijis ilgs un liels un tāpat arī salnas. Kā lilijas ir pārcietušas šos laikapstākļus un cik tad sugas dažādas šķirnes šeit mēs varam šajā rītā redzēt? Jā, tiešām, tāpat kā daudziem citiem lauksaimniekiem, arī dārzkopiem, šis ir bijis tiešām rūpju pilns gads pavasara salnas, kuras turklāt bija vairākas dienas un naktis pēc kārtas, liliju ziedus daudziem tomēr nosaldēja. Un arī sausums, kas tomēr bija vismaz manā vidzemes pusē, divus mēnešus arī neļāva lilijām izpausties un izaugt tik garām kā citus gadus. Tā kā šis tiešām bija, varētu teikt, tāds izaicinājums pilns gads, bet tā kā liliju un baltiku abiedri dažādās Latvijas vietās, tad mēs šo ziedus jums izstādēju sarūpējām no dažādiem Latvijas novadiem. Un cik ir šeit kopā šķirnes? Pašlaik šķirnes kopā ir 120, bet mēs zinām, ka dienas gaitā vēl tomēr mums būs pārsteigumi un vēl daži audzētāji mums atvedīs klāt, kuri ir mazliet tālāki. Kā tad ir ar lilijām? Tas arī seko modes tendencēm? Jā, tāpat kā citas puķes, arī lilijām ir modes tendence un mode nestāv uz vietas, bet mode nemitīgi mainās. Un arī Latvijas liliju selekcionāri seko šai modei un cenšas arī neatpalikt daudz, nu, varbūt no pasaules vadošajiem selekcionāriem. Nu, tās pamatā ir divas liela valstis, tā ir Ziemeļamerika un Nīderlande. Es kādā intervijā ar jums lasīju, ka jūs runājat par zilajām lilijām. Es zinu, ka ir zilas magones, zilas rozes. Cik tad viegli vai grūti ir radīt šo te krāsu vai dažādot šķirnes šiem ziediem? Jā, tas ir, varētu teikt, ļoti ilgs un pacietīgs darbs radīt šo te krāsu. Nu, piemēram, runāsim par šīm te smaržīgajām, baltajām, karaliskajām lilijām. Sākotnēji šī bija tikai balta krāsa. Un tikai gadu gaitā, krustojot tādu dzeltenīgu, radās šīs te ļoti dzeltenās. Šīs pilnīgi dzeltenās, jā. Un tagad jau selekcionāri neapmierinās vairs tikai ar divu toņu lilijām šai grupā, trompet lilijām, bet vēlās kaut ko krāšņāku. Nu, piemēram, šis mans jaunais hibrīds Veldze ir lūk ar šī, cik daudz krāsu jau varētu teikt treiskrāsains. Nu, un atbildot uz to jūsu jautājumu par zilajām lilijām, nu, lūdzu tāpat kā rozēm un peonijām, šīm puķiem, šis zilās krāsas gēns nav ģenētiski piešķirts varbūt no dabas, nu, bet selekcionāri tiecās. Nu, varētu teikt, kad iesaistot dažādas sugas, mēs cenšamies jau radīt kaut ko tādu netipisku. Nu, piemēram, mēs esam tagad nostājušās pie šīm te, varētu teikt, tādām sīkākām ziedu. Un iesaistot selekcijā tieši šo Hendrija liliju, selekcionāriem izdevās iegūt lūk šādus, varētu teikt, tādus vālaini oranžīgus toņus. Nu, piemēram, es varētu izcelt šo te savu šķirnīti durbe. Nu, kas varbūt tāds interesants, moderns, ka viņai tie ziedputeksnīši ir sagriezušies, varētu teikt, tā kā skruļaini mati,
Un tas jau ir trešo gadu pēc kārtas, tā kā tas arī ir kaut kāds tāds interesants dabas veidojums. Varbūt ir vēl kāda lilija, kura šogad ir izpelnījusies visu savu uzmanību? Jā, es varētu pieminēt jā, šo te spāri. Tā ir arī no Henrija Lilijas ar tāda ļoti interesanta, tāda gracioza. Un kāpēc viņa nolīkusi? Tāpēc, ka tas atkal ir ģenētiski no tās pašas Henrija Lilijas, kur tikko aplūkojām. Tad es varētu izcelt šo te maģiski lielo kristāla bultu, kura sasniedza nu, gan no siltumnīcas, jau gan rīz pie 2 metri bija augums un ļoti varena un ļoti tāda noturīga. Un tad, protams, pa krāsām runājot, nu lūk, jau šīta vidzemīte jau mazliet mums iet uz tādiem vai ne vēsākiem toņiem un turpinot to selekcija dažādi citu šķirni, nu varbūt radīsies, nu negluži zila, bet nu tāda ceriņkrāsas jau varbūt būs, jo ziedam plaukstot jau mēs redzam jau tādu jau intensīvāku šo te savādāk to, un tad tā mode mainās lilijām ar dažādām šīm te krāsām. Bet kā tad zināt, kuras lilijas būs izstādē un kuras tomēr netiks, jo manuprāt tas ir ļoti grūti izvēlēties, kuras tad būs tās skaistākās un kuras varbūt nav pelnījušas šo te godu atrasties elegantajās lilijās. Jā, to, protams, katrs audzētājs selekcionārs atlas savā dārzā, lai nebūtu slimas, nu, lai nebūtu tādas, varbūt, mazas lilijas neatbilstošas. Nu, protams, arī ziedēšana, jo nav tā, ka visas lilijas nozied vienā laikā. Vispār ar lilijām mēs varam panākt pat ziedēšanu jūnijā, jūlijā un pat augusta sākumā. Diemžēl tātad pa laika apstākļiem man jāsaka, ka šis gads tomēr ir bijis. Ātrāks, neraugoties uz tām pavasara salnām, acīm redzot, tas sausums ir ietekmējis lilijām, steigties ziedēt, steigties nobriedināt sēklas, nebrīnaties, ne tikai sīpols, bet arī lilija, kā nozied, tūlīt grib veidot šīs te sēklu pogaļas. Un ja mēs neizmantojam lilijas selekcijā, tāpēc ziedēšanas šīs te sēklu aizmetnīšas ir jānorauj, izskniebi, lai veidojas sīpols lūk. Un šogad lilijas noziedēja ātrāk. Diemžēl arī man daudz skaistas netika līdz izstādē. Bet katrā ziņā šeit liliju ir gana daudz. Un sakiet, līdz kuram tad vēl var paspēt aplūkot visus skaistos ziedus? Jā, tad lilijas var aplūkot šodien. Pulksten 11. Būs atklāšana, rītdien un sestdien. 3 dienas. Mirklis īs, tādēļ nākam, ķeram un baudam. Paldies! Paldies, paldies, Ilzei. Nenosmērē deguns smaržojot lilijas. Jā, skaisti ļoti, bet mums tās smaržas mazliet pietrūka. Nu tā kā mēs ceram, ka Ilze būs sasmaržojusi.